Paldies. Tagad mēs dosim apmēram 10 minūtes laiku diskusijai jautājumiem abām runātājām. Kā lūdzu jautājumiem no zāles laiks. Jā, paldies par abām prezentācijām. Bija ārkārtīgi interesanti. Man patiesībā nav jautājums, bet... Es gribēju tikai īsu komentāru par ēča lietu, kas vairākas reizes ir pieminēta, un lai pareizos plauktiņos tā lieta sagulstās. Es personīgi arī pilnīgi pievienojos divu tiesnešu atsevišķajām domām tik tālu, ka šo lietu, šo jautājumu par iespēju apmeklēt tēva bēres daudz... vienkāršāk būtu skatīt Eiropas cilvēktiesību konvencijas 8. Panta kontekstā un arī iznākums būtu, es domāju, iepriekš paredzamāks. Bet gribam vai negribam iesniedzēt šo lietu, šo problēmu redzēt caur diskriminācijas prizmu. Un tas bija tas, kā viņš sūdzējās Eiropas cilvēktiesību tiesā, un tas bija tas, kā viņš mēģināja galu galā izsmelt Satversmes tiesas iespējas. Tādēļ pieci tiesneši uzskatīja, ka nav iemesla mainīt šo te sūdzības pamatu, un lieta tika skatīta caur diskriminācijas prizmu, un iznākums ir tāds, kāds viņš ir. Jau. Paldies. Vēl kādi jautājumi? Drīkst runāt, jā. Labdien, Dagnija Palševska. Vai, pēc tam pacelšu. Tieslietu ministrijas civiltiesība departaments, bet ne varbūt departamenta kompetences. Es jautāšu jautājumu. Man interesēja Ziemeles kundas komentārs par tām Satversmes tiesas lietām, kur Satversmes tiesa nav konstatējusi pārkāpumus. Varbūt, ka jums ir tāds kopējs komentārs par tām lietām, kur Satversmes tiesa tātad ir izdarījusi šādu secinājumu. Paldies. Kādi jautājumi būtu? Es domāju, ka mēs varam visus apkopot un tad atbildēt. Arvīs Draunīgs atvainos, ka es necelšos kājās, lai kaut ko nesagāstu. Jautājums Mita kungam, jo Mārtiņš ir grūtāk notverams pārējie pieejami, tepat blokas Latvijām. Un kāda ir sajūta, vai Eiropas padomas institūcijas runā par tām pašām vērtībām, par kurām runā Eiropas Savienības institūcijas, vai tomēr ir kaut kāda atšķirība vērtība izpratnē vai tvērumā, ja ir te kāda? Un kamēr ir iespēja gatavot atbildi, pirmais teikums ļoti labs jautājums, tikmēr es izmantošu mikrofonu tiesības un reklāmas pauze. Nākamais Bīriņa konstitucionālās tiesību politikas seminārs visu nedēļu pilnībā veltīts cilvēktiesību attīstībai, un tur būs iespējams, ka būs pabeigt mācību grāmatu, un tur būs iespējams vismaz paturēt autors aiz rokas un uzdot konkrēts jautājumus. Mārtiņš vēl piedalīsies pēdējā diskusijā, tā kā būs iespēja viņam arī tad uzdot jautājumus, bet vai Mārtiņš gribētu atbildēt tagad? Ja vēl kādi jautājumi? Nav. Paldies par jautājumu, tātad mēs tādā secībā arī ņemsim, ir Mārtiņa, tā kā jūs tur uzdevāt. Ko darīt? Ne tikai ar atbilstības spriedumiem, bet arī ar nolēmumiem par tiesvedības izbēgšanu, ja, jo tie arī varbūt tātad pilnais sastāvs. Es teiktu tā, ka pat nonākot līdz secinājumam nolēmumu daļā, ka ir atbilstība, Satversmes tiesa ir izgājusi cauri tādiem monumentāliem, man jāsaka, tam visam vērtēšanas ceļam. Un katrā tajā pieturas punktiņā, kur jūs noteikti arī nofotografējāt, ja,
Satversmes tiesa ir attiecīgi kaut ko būtisku pateikusi. Tā kā, ja konkrētajā gadījumā attiecībā uz konkrēto individu tādu vai citādu iemeslu dēļ, piemēram, pie samērīguma visdrīzākais, nekas samērīgs, tur nesamērīgs netika konstatēts, tad es jau teiktu, pie tā tvēruma jautājuma, pamatiesības tvēruma jautājuma, jau tur parādās būtiskas satversmes tiesas atziņas, nu tā uzreiz sakot. Līdz ar to, loģiski, ka gadījumos, kad tiesa konstatē neatbilstību satversmes tiesai, tad uzreiz vajadzētu valstī ieslēgties tādam mehānismam, nu, par cik jūs esat no tieslietu ministrijas, tad es uzreiz ar jums arī sākšu. Attiecīgi tieslietu ministrijā es jūtu, ka tā mehānisma īsti nav, tāpēc es arī izmantošu iespēju, ka es esmu pie mikrofona un pateikšu, ka ir pēdējais laiks kaut kādu tādu mehānismu izveidot, kurš ir atbildīgs par to, lai kārtīgi izlasītu satversmes tiesas nolēmumu, vienalga vai atbilstības vai neatbilstības, kurš tur tālāk painformē visus ministrus ministru kabinetā vai jau ierosina, ka ir jau nepieciešami grozījumi. Pat, ja teiksim, tas nav saistīts ar konkrēto lietu, bet kāda atziņa ir uzrunājusi, teiksim, tieslietu ministriju vai citu atbildīgo ministriju, ka kaut kas tur būtu jādara. Un es teiktu, šis ir tāds tagad izdarāmais darbiņš, ja, sakārtot to, kādā veidā mēs pārņemam satversmes tiesas tātad skaidrojumu par to, ko satversme nosaka, un viņu īstenojam dzīvē. Tā kā, neatkarīgi no tā pa lielam, neatkarīgi no tā rezultāta. Starp citu, pēdējā laikā tiesvedības izbēgšanas nolēmumi ir ārkārtīgi interesanti. Es tā gribētu teikt. Kāpēc? Tāpēc, ka tur tiek tiešām tās robežas definētas. Vai kaut kas ir tajā tvērumā valsts aizsargā, vai tomēr neaizsargā. Un tas ir ļoti interesants jautājums. Atbildot uz Arvīdu jautājumu, kas patiesībā ir ļoti liels un ļoti, ļoti svarīgs, es nepieskaršos šī jautājuma politiskajam aspektam, kas teiksim, notiek politisko debašu līmenī, bet skatoties uz Eiropas cilvēktiesību tiesu, tas, ko mēs varam novērot pēdējā laikā, aizvien vairāk spriedumu, kur tiek konstatēti 18. panta pārkāpumi, tātad, kur dalību valstis ir ļaunprātīgi izmantojušas savu varu un vēršas pret cilvēkiem, kas īpaši ir nepatīkami valdībām, pret opozīciju. Eiropas cilvēktiesību tiesa ir darbojas uz konvencijas, piemēro konvenciju, un Eiropas padomas dalību valstis viss ir ratificējušas Eiropas padomas statūtus, un prezumcija ir, ka visas Eiropas padomas valstis izpilda mājas darbus tiesiskas valsts un pamattiesību aizsardzības jomā. Eiropas cilvēktiesību tiesa nav mehānisms, lai risinātu fundamentālas problēmas pamatvērtību un pamatprincipu līmenī. Un tāpēc, piemēram, interesanti, ka Eiropas Savienības ietvaros tika ieviesta šīta procedūra, kur var vērtēt Eiropas Savienības dalību valstis tieši no tiesiskas valsts principa un pamattiesību aizsardzības principa pārkāpumu. Teiksim, Eiropas Savienība tai ziņā ir īpaši pievērsusi tam uzmanību. Eiropas cilvēktiesību tiesai, teiksim, nav konvencija nedod tādus procedūras un mehānismus, bet tas, kas ir interesanti, kaut vai tas pats, mēs varam redzēt, ka pat ministru komiteja iedarbināja procedūru un Eiropas cilvēktiesību tiesa secināja, ka dalību valsts nav īstenojusi Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumu jautājumā, tātad, kur tika konstatēts 18. panta pārkāpums. Tā kā iespējamo procedūru ietvaros Eiropas cilvēktiesību tiesa arī ir spiesta pievērsties fundamentāliem jautājumiem, jo tas ir, zināmā mērā, spogulis tam, kas Eiropā notiek. Un tā bilde nav ļoti skaista no tāda virziena uz to kopējo vienoto augsto tiesiskas valsts un pamattiesību aizsardzības standartu.